mana varone nokļūst šajā pašā telpā, tad, kad šeit bija skolotāja istaba padomlaikos. Un šī siena bija iznestā, un tur bija skolotāju galds. Rakstniece Luīza Pastore iepazīstina ar savas jaunākās grāmatas epizodēm. Tā jau ir septītā, kas iznāk mākslas detektīvu sērijā, un šoreiz darbība norisinās Rundāles pilī. Šoreiz galvenajai varonai Pogai pievienojas viņas jaunākā māsa Pū, kas kļūst par šīs sērijas galveno varoni, un abu vecmāmiņa Robertīne, kura vēlas, lai viņu sauc par Robi. Un šī trijotne ierodas Rundāles pilī, atrod zosu spēli, tā ir viena no senākajām galda spēlēm, un nokļūst ar šīs spēles palīdzību senajos laikos. Slepenā parole – izlaušanās no pils. Tāds ir grāmatas nosaukums, kas aizved zinātkāru lasītāju uz 18. Gadsimtu, pārdzīvo karus un padomju gadus, kad šeit darbojas skola un zelta zālē ir graudu noliktava. Bet tomēr grāmata nav vienkārši ceļojums vēsturē. Jautās nosaukumā ir norāde, ka tā ir arī spēle. Šeit ir dažādi uzdevumi grāmatā, gan ilustratīvi, gan tādi, kas ir jāatkož. Tā tad nonāk gala beigās līdz parolē, ar kuras palīdzību mēs kaut kādā veidā mēģinām atminēt, kas ir maģiskais zvērs, bet pagaidām vēl nekādīgi to nevaram. Gluži kā iepriekšējās grāmatas arī šī ir tapusi kopdarbā ar mākslinieci Elīnu Brasliņu, un arī viņai tas bija sava veida ceļojums vēsturē. Mēs atgriežamies Bīrona laikā, un Elīna par pamatu ņēma baroka un rokoko laika stilu, ko viņa mēģināja ievīt savās ilustrācijās. Strādājām mēs paralēli, arī daudz kaut ko Elīna uzzīmējas, mainīja tekstā, lai pieskaņotos. Tā mēs vienmēr darām, mēs esam komanda. Un vēl grāmata ir paredzēta visu vecumu bērniem un viņu vecākiem. Tāpat arī tiem, kas tikai sapņo kaut reizi apmeklēt Rundāles pili. Šī, te, protams, ir patstāvīga lasāma grāmata arī tiem, kas nekad nav bijuši un varbūt nenokļūs līdz Rundāles pilī, bet pilnīgi noteikti šo grāmatu rokās var arī staigāt pa pili un atpazīt tās vietas, kas te ir aprakstītas un izdzīvotas, un mēģināt salīdzināt, piemēram, ja šeit ir aprakstīti padomu laiki un ilustrēti padomu laiki pilī, kā pils izskatās tagad. Jānis Lācis, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.